ārā. Tagad 12. Marts ir ārā. Tā mēs liksim spīdzi. Un tā. Un tas tad nesmuk iztās. Labi, ir pokmīs. Lai tā būtu. Tā, ko es pastāstīšu? Man ir šitāds. Tā ir loma un uzdāvināja tādu maisiņa. Nu, ir kaut kādā bija soliņa festivāls, uztaisīja soliņa, tad bija dāvans iekšā. Tagad viņš izmantojas, ka es tur viņā tējas tur. Man mājās ir tikai pašvāktējas. Pašvāktējas un mammas vāktējas. Mamma sāk šitā papīru un es akceptēju, ka papīrā vislabāk. Un kādreiz arī mēs papīrā labājām tējas. Papīrā ir, bija cukuri iepakojami papīru, mēs arī viņus labājām. Tikai nu, maisiņos labāt nevar. Te man ir piparmētra tēja. Es šodien izmantu man Mano, es no maizēm tos dzilzīšu atstāju, redziet dzilzīšu no maizes, kas paliek, jā. Un es mēs patās vienkārši tagad liku virsu aiztrat. Viņi kā bija bez, jā. Ja piemēr tei, redzētu kaut ko. Pupmī, pagaidu visu atsīt. Vēl gaišu. Ir kā gaišu, bet vēl ir gaišu. O! Ok, redziet tei. Tā tei, piemēr. Baig smaržu. Ja neiesies ciet. Lai smaržu, lai labums neiet ārā. Lai labums neiet ārā. Ja nu, kur šitas bija tas? O, jā. Es vienkārši piespiešu un papīri jau nu, daudz izlietot. Jau, daudz izlietot. Un mēs liekam tajā lielajā trauktā. Te man ir saknā tēja. Nu, nezinu, vajadzētu jau, kad nedirdzēs. Magā stāja to, ko es atvietu no Ēģipas atvietu. Un tādu. Tāpēc, nē, es zinu, kā viņi saucās, es neatceru, kā viņi saucās, viņi tādi sakām tēpulē. Un, lai būtu zināt, par ko ir rūdi, vienkārši, es, nu, īstenībā viņi pārāk ilgi stāv, es man kāds 2005 gadus atpakaļ biju, 5 gadus atstēju, viņi paļu vērts, ka es neesmu izdzērs. Es vienkārši, nu tā, tīterens tāds izstās, tīterens. Arī, tad tikai bišķis izdzēs, bija pilni, tas trauks, es, nu, es nezinu, cik es ilgi dzeru, un vispār būs, varbūt jāmet ārā, un jauns jāsavāc, vispār jau nevar tik ilgi tēļ glabāt, ok, tad ir mišķi atīt, tā, pilašķi, bišķi pušu pilašķi, man ir pilašķi kaut kur arī, ka man pilašķi tēļā ir, tie man ar pilašķi, viens pilašķi, aizpildzē pibēr klāt, tā nerētu, kāpēc, pilašķi, atsevišķi. Mēs viņu tā višķi iztaisnojam. Šitā teiks. Un nabaļumā. Un sapsimam iekšā. Gaiss iet labi ārā. Kaut kāds širbiņas ir. Normāli. Tas tā labi ir. Maisnies tā. Tā aizies ciet. Un tas ir super. Es redzēju tik daudz tēvis. Tā, liepu ziedi, kā rakstīt, bet tur ir tāds lapiņas. Un jā, pēc mutrīti, es vairs neatceros, kas bija. Tā bija kaut kāda ar tēji, bet es tā neatceros ar kādu tēji. Neatceros točiņus, vairs neatceros. Neesmu dzēris, tagad. Paprovēt, kāds garšu pateikšu. Nu, indi nekāda nav. Indi nekādas nav, un mēs iet esam ciet. Nevarēs vaļā. Tā. Un te man ir Rasputiņš, 2012 gads, viena arī vērts tējas, 4 gadu vērts tēja. Te man ir rudzipuķis, puļgi ir parādīšu. Te man ir tādā, to es nopirku, bet tur iekšā ir redzēt tādas, jā, bišķi tādas nesmuka, bet viņi ir iedarbojies, šausmi ir iedarbojies. Bišķi uzēs tēja, nodzinīs tēm, tur zemāk nekā vajag. Nu, efektīvs, nu, tiem tur sitējis, nu, tas paļies. Tā, kas no tējiem te ir? Tējas man tik daudz ir, dzīt, traukā tad tik daudz. Man ir kaut kur vēl viena, tā, vajadzētu tie viņi ņemtīni. Te ir cukurs vēl ir, cukurs vēl ir. Jā, tad ir cukurs. Tā, paciņi kaut kādi, kur nezinu, dzīt.
Tā, man te palika tā tēja, viņš man kastē stāvēšu ar tēju. Un tad mēs viņa... Šitas ir sarknēs ābuliņš. Sarknēs ābuliņš. Un pārpēšu tagad. Nogriežu nost bišķi. Nekas te nogriežu nost. Man ir tā vaļā stāvē. Un es pārpēšu. Māc palicis, es izdzēris, viss esmu. Tas te rata virus. Slimais viņa zēra daudz. Tā kuņas tā. Viņa jau nu, arī... Nezinu, okei. Okay. Tāds viņš izstās jau sabirs. Un tad tā redzēt kaut kādu gaismu. Nu kā. Un viss. Pagad jautrakst, jautrakst jūsu. Sarkanais āboliņš. Nē, jūs ir šāp āboliņš. O. O. Viņš. Tā. Un arī es esmu citu. Es esmu citu. Un šitā. Tā, ui, notiks. Šitā visu, lai mēs nevisturētu kaut kādī, nebija stingrs. Lai mēs mīnēsim šito. Celtens, te tāds. Man tāda neviena nav gandrīz. Nu. Ok. Super. Tik daudz, tik daudz. Tā, mēs noliksim dzirdu lejā. Noliksim dzirdu lejā. Ok, tas baigi super daudz. Tā, šito varētu mest ārā. Jā, šitādi kastīties mest ārā. Vai arī, vai arī mēs varēsim tajā ielikt šiekšā viņā tukšās paciņas. Tukšās paciņas ilgšu, vai? Tukšās paciņas ilgšu. Te ir dāvā, nekustot, ko mēs viņāk malā. Ok, šeit tukšā paciņa. Tad būtu daudz tēvēs ilgšu. Un tā, tad būtu forši. Tas bija viss. Tas bija viss, ko es gribēju parādīt. Kā es tā... Kā es tējis pasēju? Ā, nekur man ir vēl šitāds... Šitāds... Un uzdāvināja kādreiz... 15 gadus atpakaļ. ķirbju to... Un ko dzer to tēju dzer. Ķirbju iekšā. Nu, kāds 10 reizes dzēris, nu teikt, jā. Un es neesmu... Tā vienkārši... Tā kā nāk ārā. Kaut vistās. Oi, ne, nav netīrs. Nu, ja būtu no sudraba, viss pasākums būtu super, bet te nav no sudraba kaut kāda dzelzes un tam līdzīgi. Nā, tam ziet vēl gaļā attaisas. Var iztīrīt. Un tad esam, nu, iztīri gružiši visāds ārā. Tad esam tie uzvelkās virsū. Un te velkās iemedzi. Te tāds velkās iekšā. Tas nav apziltīts, tas iet tur iekšā tā. Tu mēs arī līdz šajā. Šajā traukā. Aizņemais esmu. Un tā, tad būtu viss. Nu, no ģimene, no tējām, kas man vēl ir. Tās ir. Ģimenes. Dažreiz pilēt klāt pie tējām, jā. Un vispār var tas viss. Ale, vēl kaut kāds tējas. Pat tās ir vajadzētu pīpēt iekšā. Man teiks, ka tā. Burk. Šitāds. Vajadzētu pārbērt. Man jau kas ilgi stāv. Lai pārbērsim tie. Tā ņemam ārā. Blim, te ībās nevar būt tā. Jā. Pārbērā. 47. Labi, tad būs pamāz. Tad būs pamāz. Labi, šajā. Un tā mēs var teikt. Un necinu šo tēju. Kā cīmiņam tā tēja. Šitā ir cīmiņa tēja būs labi. Tas bija viss. Šitā ir cīmiņa tēja. Zietas man daudz tēja. Tāds maisīt kilus tēja. Tas bija viss. Viss labi. Divas nezināmas garšos, kas man maz kā stāv jau kaut kāds bļin. Nezinu. 10 gadus, ne, bet kaut kas tam līdzīgs. Tagad sabēr kopā, jūs viņus īpaši nelietoju. Viens kaut kāda piparjocīga, nu tāda, iekšu, otrs tāds kaut kāds ar kaut kādu garšu. Nu, samaisīšu kopā, būs bišķi časāku garšu vēl. Mazā tā trauciņā, burciņā, aiztiesīšu ciet, nemitīšu ārā.
Nu, kaut kur, ja beigsies gašvielas. Ai, ne, ne, tas esi cietvaļ. Nu, būs maisījums vienkārši. Nu, ja domāju, ka tas ir tu divas, tās, divas dažādas gašvielas. Vienkārši būs tā. Nebūs tik dzeltēts. Tā, viņa dzeltēna vienalga. Krāsnīs, man jā. Un tā būs tāda garšviela, nezinu. Nezinu, kam es izmantošu, man kāds neizmantošu vēl 10 gadus. Es vienkārši filmētu burciņu, vienkārši redzētu vāciņu kaut kādu. Ja būs vēl 10 gadu, paies izmantīšu ārā. Tā es te kārtī taisu. Vienai sakot cukurs. Ziet, cukurs man es lietoju tikai cimiņiem, es lietoju cimiņiem. Man dažreiz ir nāze jākaļ iekšā, lai dabūtu tajā. Bet nu, reiz gadā, nu vai mēs, pagaidu, vajadzētu pārbart pār. Pagaidu, kas, ā, te bijis, te var. Pārbarsim pār. Aizbarsim. Izmazgāšu tā krūzi. Pa jaunu iebēršu iekšu. O, iepiram. Izmazgāšu es viņš, tos tikko trauku. Ne, man ilgi žūs viņš. Ai, nemazgāšu. Ai, nemazgāšu. Up, mīs, nav taču tik svarīgi. Cīmiņiem cukuru vajag. Nā, iespriek. Tā, šitas cukurs pirkts krēnīlis ir kāda. Bims kāda, nu, kur termiņš te ir. Tā. Nespēc, kurš gads, kur, kā termiņš te ir, kāds termiņš te ir. Nav ne jausmas. 14. Gads. Divas gads viņš stāv. Varbūt divas gads stāv. Maska, maska. Cikur šitas ir, nu... Okei. Okay. Nu, divas gads nav stāvējis, jo... Nu tā. Šitā. Kaut kāds marts. Nezinu, 12. Jāsāk domāt. Un šitas ir, jā, ir bišķi sakals, jā. Tāds gads stāvēs. Ok, tas ir cukurs. Un tā, nekā kalpos kādus gadus divus. Tāpēc es nekad neesmu neuztraucos par cukuru cenu. Es pirms trauks ienotīju, viņš te nu tas šķits ir, jā. Nezinu, kāpēc es neesmu, nezinu, divus gadus neesmu, divus gadus tīrīs tu trauku. Nu tāda fiška. Tas ir tā, sakarā cukuru. Man tāda maizīte, ko es sagriežu, paliek pāri. Nu, knipsīšu tam līdzīgi, nesmu tikai sagriežu, imeti kasa. Vajadzētu, es viņu tikai cukurs izbēru, tikko. Tikai vajadzētu papīru iepakojumu, vajadzētu, tāpēc es izbēru. Nevajadzētu, viņš vēl tas cukurs stāvē. Tāda, oj. Ok. Būs. Pirmais. Jā, viss jā, viņš jau visu karotē. Paņemt to karotu arī. Es viņu izmantoju, nu, kaut ko, vai pie kāds mīklas vajag. Nē, mīklas ne, bet, nu, pie kotletēm jau vajag. Tur pīlēt klāt. Un, kad cep gaļa kaut kādu rakuļāt. Es vēl kaut kur tur izmantoju, es nezinu, kaut kur āpies, es jau omleti taisiešu to. Bet es ļoti reti par izmantoju. Bet rīmais, bet rīmais. Tāda man rīmais. Nepareiz pateica, suhāriki tie mani, suhāriki. Tā ir bad maize, bad maize. Un tas vismaz man ir sagatavots, ja kas... kaut kur jāsteidzās mani gadu. Rūdzu, melnā maize tāda pati suhāreka un baltā maize suhāreka. Kārtējais bardaks. Viņa saka tā. Viņa ir tāda garšvielā aniņa. Stāvēs šajā traukā. Es viņu izberā ārā. Jo man te būs čili pipars no pašuļiem. 12. Marts. Šitā pudelīte nebūs gāja, var teikt. Tā bija, nezinu, 300 gramīgā pudelīte, jā, 300 gramīgā. Un šitāds smuk izstāsts, baigi labi izstāsts īstenībā. Var no sāniem ļoti labi redzēt, ja sānis kliek garšvielas.
Nu, Sonis, viņa visu laiku iekšā ļoti forši redzēt. Un, nu, baigi daudz, nu, redzēt, baigi labi. Man baigi patīk šis variants. Es kaut ko līdz biju aizdomājis, ka var tā taisīt. Un vienalga, tā var, ir iemesls šitās pat līdz pirkt, varbūt tās. Un bija bērti viegli arī. Var uzsaisīt te tādu... vienalga, es viņu bēru, nu, tāds bērmaizis šitās jābēr, tā ritīgi jābēr. Nekādīgi savādāk nevar. Un iebērā šito piltuvīti iebēr. Tagad tā, pa čili pipariem. Es nupirku čili piparu. Ļoti asos ir pipars. Nu, te rakstīts ir, nezinu, kas tu rakstīts, bet, nu, man atmaska nav. Nu, principā tu rakstīts īpašās 100 gramu, 2 eiro. 2 eiro. Nu, īpaši nav labākā diena, visa veiklā bija cita, vienā veiklā tikai bija un ingāju, un tur bija parasies čili pipars pa 2 eiro, un šitas, kurš saka, kurš asāks, tad patiet šitas, tad es paņemu šitā, jo man bija, bija asais, un es ļoti maz lietoju, un bija 500 gramu, šitas biezums, varbūt te, es nezinu, tad gribēs redzēs, pilns, šitas trauks pilns, pibēr, vai 200 gramu, vai 100, pat īsti nezinu, jā. Un es lietoju kaut kāds pāris gadus lietoju, vai gadu lietoju, vai tam līdzīgi. Un es nopirku citu tipa daudz. Man izgāja, man kādās, ka 2 mēnešu laikā kaut kas, nu, es dabūju daudz iekšu, un nekāds asums nebija. Nebija, vienkārši asums nebija. Nezinu, čili pipars, bet neās pipari. Man ir tāda pipars, te samala tāds, nesien kaut kāds pipars, arī nebija, nafiņ, nebija nekāda asiena nebija. Labi, griežam vaļā. Griežam vaļā. Šķērītiem te tā. Nu, indīši šitie pipari ir atnākuši. Galvenais, ka necērtās. Nelido pa gaisa nekas. Tu var kaut kur redzēt? Nezinu. Tā. Noteikti. Nē, man bija pilns raugs, man bija karies. Te bija kaut 150 gram, varbūt tās bija. Vai varbūt tāda patpaka 100 gram ir. Ok. Pagaršosim tur. Tā. Tā, pirkstu, ir pilikšu kā pie mēles. Jā, asē. Jā. Jā, šķiet, normāli pipars, šķiet, normāli. Labi, tas bija viss. Tagad svarīgi bērts. O, prāts. Ok, tā. Šis man ir kļauvu vīns, kurš ir pārvēties pētiķi. Es viņu vienreiz, ka viņš bija pa vīnu attaisīju. Viņš bija ļoti garšīgs un garšoja pēc ķirbis sēklā. Man baigi garšīgi es pagaršoju. Un tāds baigi labāk garši, jā. Pēc tam, kad attaisīju, viņš jau bija pārvēties pētiķi. Nu, teikt, nu, tāpēc. Nu, principā, viņš diezgan ātri gatavs un diezgan ātri aizgāja etiķiem. Bet tā kā man tā pudele jau jānamazgā, viņa nezinu, cik gads stāv, es vienkārši piltuvīti paņem. Var redzēt, piltuvīti, jā. Un tā, lai tos biezums neieliet, ielējam. Tie 200 ml. Šo. Nu, tur kaut kāds grūži palika, ja dzēt grūži. Ne tāda. Nu, tos mēs izliesim ārā. Saģot viss. Manie kļauvu marinādēm. Kļauvu tāda smakciņa, tāda skāba. Vai, tāda skāba. Viņa ļoti skāpas, iznībā. Viņš ir ļoti skāpas. Tumšā traukā. Čitā bija Martīni šampis vai kaut kāds. Nu, kaut tam līdzīgs. Nu, tīrība viņš tāds. Pudelīte tāda, 200 gramīgā pudelīte. Arī, nu, smukas iepakojums.